Koronavīrus, pasaules mēroga veselības krīze un viltu ziņas, kas tuvojas Latvijai. Valsts galvenais infektologs profesors Uga Dumpis, viens pret vienu. Domjakungs, labvakar. Paņēmu šodien Wikipēdiju. Ir tik daudz informācijas par koronavīrusu. Tur rakstīts ir tā, mazi spētīts vīrus, ribonuklīna skābes vīrus, strauji sācis izplatīties no zivju tirgus Uhaņā, Ķīnā. Kas tas ir? Kas ir šis koronavīrus šobrīd? Jā, nu, šodien ir vieglāk runāt nekā vakar, jo šodien žurnālā Nature bija publikācija par tieši šo vīrusu un šī vīrusa izcelsmi. Un šim vīrusam ir 96% līdzība ar sikspārņu vīrusu un 80% līdzība ar jau zināmo SARS vīrusu. Tātad ir zināmas pilna genoma sekvences un ir veikta šī speciālā analīze, kas parāda vīrusu savstarpējo radniecību. Vispār ir ļoti daudz koronavīrusi, bet cilvēkiem biežāk ir 7, no kuriem 3 SARS, MERS un šis jaunais vīrus ir vispazīstamākie, jo tie izraisa smagu slimību. Jūs var izraisīt. Var izraisīt. Jā. Tad jūs teicāt, faktiski cēlies no sikspārņiem. Jā. Kā tas iespējams? Ēdot tos? Jā, nu, sikspārņi ir ēdamā sastāvdaļa tātad Ķīnā un daudzi savvaļas dzīvnieki, un cik es saprotu un cik ir zināms, tieši tajā konkrētajā zivju tirgu tika tirgoti arī savvaļas dažādi dzīvnieki, sikspārņi, mērkaķu gaļa, tātad čūsku gaļa, tā ir ķīniešu tradīcija ēst šo gaļu, un tas varbūt nebūtu tas augstākais riska moments, bet tā tradīcija ir tāda, ka šie dzīvnieki tur vēl ir dzīvi, un tad viņus nokauj un, nu, kā saka, pārdod tādā svaigā veidā, un tas īpaši palielina infekcijas risku. Un tālāk jau no cilvēku uz cilvēku? Jā. Lai saprastu, cik nopietni ir šī slimība, ir dažādi epitēti medijos, nāvējoši, smags, šausmīgs. Šobrīd mēs lasam, ir 20 tūkstoši pārinficējušies, 427 miruši, 781 pēc pēdējiem datiem ir izveseļojušies. No tā izveseļojušies ir vairāk nekā miruši. Bet es jautājums par tiem mirušajiem. Var teikt, vai ir jau kaut kādi dati, kas ir cēlonis nāvē? Jā, ir divas lielas publikācijas ļoti nopietnos medicīnas žurnālos, tātad nāvis cēlonis ir plaušu karsonis, pneimonija, un šīs pneimonijas parasti ir cilvēkiem ar saucamajiem riska faktoriem, tātad vai nu hroniskas smagas slimības vai vecums. Bet es vēlreiz varbūt gribētu akcentēt to, ka lielākai daļai pacientu nav pneimonijas un liela daļa nemirst. Un ir pilsētas, kur es šodien vēl pārskatījos, ir 900 gadījumi un nav miris neviens cilvēks. Tā kā šie 2%, ko bieži piesauc, iespējams, ir pārspīlējums. Tātad mēs vēl nevaram skaidri pateikt, cik pacienti ir slimo ļoti vieglā formā, piemēram, iesnas, sāp kakls, cik nonāk slimnīcās, cik nonāk intensīvās terapijas nodaļās un cik tiešām nomirst no šīs infekcijas. Bet nav nekāda pamata uzskatīt, ka šo nomirušo skaits tiek slēpts vai kaut kādā veidā samazināts. Drīzāk ir jāuztraucās par to, ka varbūt šo inficēto skaits ir par zemu šie 20 tūkstoši. Īstenībā tas varētu būt daudz, daudz lielāks, jo pamatā visi gadījumi, arī miršanas gadījumi, tiek reģistrēti vienā provincē. Un citās provincēs, kā jau es teicu, pie tūkstošu slimniekiem, it kā tas inficētajiem, tas skats ir krietni optimistiskāks.
Mēs esam redzējuši arī mediju ziņas par to, kā reaģējas Ķīnas valdība. Un daudz redz to, kā 10 dienu laikā var tikt uzcelt slimnīca. Nezinu, cik to var uztīt par nopietnu slimnīcu, bet darbs ir ieguldīts, 10 dienu laikā ir uzcelta, tur būs cilvēki. Kā jūs vērtējat Ķīnas valdību reakciju šoreiz? Pirms 17 gadiem, kad bija SARS epidēmija, 4 mēnešus bija toreiz konstatēts, Ķīnas valdība noklusēja par to, ka epidēmija ir sākusies. Kā šobrīd jūs raksturotu? Jā, reakciju. Jāņem vērā, ka šī reakcija ir bez precedenta. Tādi karantīnas pasākumi, ka 60 miljonus cilvēku kaut kādā veidā ierobežo, tādi pasaules vēsturē īsti, manā rīcībā nav šādas informācijas ir bijuši. Tā ir tiešām lielvalsts ambīcija šādiem paņēmieniem tik galā ar infekcijas slimībām. Protams, ka tur pa vidu ir arī noteikti pārspīlējumi, jo es zinot šo centralizēto Ķīnas dabu, tātad noteikti uz vietas ierēģi. Jūs esat tur bijis? Tātad es arī esmu bijis, es neesmu ilgi uzturējies Ķīnā, bet katrā gadījumā noteikti ir ierēģinieciski pārspīlējumi. Bet tiešām tā ambīcija ir milzīga, tātad tik galā šo infekciju nav. Tas, es nezinu, vai vispār kādā pasaules valstī būtu iespējams šādu mērogu pasākumu. Pasaules veselības organizācija ir izsludinājusi, kā viņi sauc, pasaules mēroga veselības krīze, taču uzsver, tā nav vēl pandēmija, kas būtu smaga slimība, bet tā ir epidēmija. Pasaules reakcija šobrīd, vai tā nav pārspīlēta piesardzība, vai pārspīlēta histēriski? Protams, šis ir pļaujas laiks cilvēkiem, kas grib pievērst sev uzmanību. Un to mēs redzam visur, un īpaši šie notikumi risinās sociālajos tīklos. Un ir ļoti daudz sensācijas, ļoti daudz visādas filmas un attēli un komentāri, kas noteikti nav patiesība. Un tiešām ir ļoti grūti izfiltrēt šo īstenību. Bet noteikti es notiekošo varētu saukt par paniku. Nepamatotu paniku. Šobrīd mēs runājam, ka, ja runājam par valsti un Ķīnu, šobrīd prognozē viņiem iekšzemes koprodukta samazinājumu. Mēs dzirdam ziņas par to, ka rūpnīcas aptur darbu, jo šobrīd nenotiek, nav iespēja saražot detaļas un tā tālāk un tā tālāk. Vai to var, kā to var šobrīd raksturot kā tādu politisku instrumentu, jo kaut kādu, piemēram, dažas valsts saka, nedrīkst ceļot dažas, to nekādu nereaģē. Pastāv viedokļi, ka Ķīnā ir ļoti liela neusticība pret vietējo varu un ir ļoti liela uzticība lielajai augstējai varai. Tā daudzās valstīs ar šādām iekārtām, tātad tas notiek. Un šī lielā vara tiešām mēģina visiem līdzekļiem tātad radīt kaut kādu tādu sistēmisku pieeju. Un, tas tiešām ļoti interesanti. Kas attiecas uz ceļošanu, es nezinu, cik daudz tur ir ekonomiski apsvērumi. Piemēram, lidkompānijas diez vai grib lidot, ja tur nav pasažieru. Cik daudz ir politisku apsvērumu, piemēram, ir valstis, kas pasludina šo pilnīgo boikotu vai visus cilvēkus, kas Amerikas ierod. Savienotās valstis, Tā tad vai Hongkonga vai Taivāna ir varbūt viss skarbāk tātad noskatājušās. Tātad ir jāskatās šis konteksts. Tur noteikti ir pārspīlējumi un Ķīna gluži loģiski grib tikt galā kaut kādā veidā ar šo sabiedrisko attiecību katastrofu. Un viņiem ir ļoti grūti un tiešām tur ir pārspīlējumi. Bet skaidrs, ka Ķīna ir uzskatāma par šo infekcijas endēmisko perēkli. Tātad to arī pasludinājis Pasaules veselības organizācija. Tātad jebkurā Ķīnas provincē ir šie gadījumi. Bet atcerēsimies, ka šai valstī dzīvo 1 miljards iedzīvotāju un mēs te runājam par tūkstošiem. Un cik es saprotu, Ķīnā pašā nekādā veidā panika nevalda. Un katrā gadījumā šī situācija nav tik dramatiska, kā varētu spriest pēc ierakstiem sociālajos tīklos.
Latvija oficiāli nav neko paziņojusi. Ko jūs sakat? Var ceļot uz Ķīnu, Latvijas iedzīvotājs šobrīd vai uz Dienvidaustrumu Āziju? Nu, es nezinu, cik viegli var aizbraukt patreizējā brīdī uz Ķīnu. Un, nu, tā nostāja ir tāda, ka mēs nerekomendējam ceļot uz Ķīnu. Bet nu, katrā gadījumā ir noteikti cilvēkiem ģimenes vai biznesa. Nu, katrā gadījumā mēs nevaram aizliegt vai kaut kādā veidā. Mēs nerekomendējam, un tas ir lielāko daļu valstu nostāja. Tātad, kad, jo ir arī šie tīri apsvērumi tehniskie, ka vai jūs, ko jūs aizbrauksiet, vai jūs tiksiet tur, kur jūs gribiet, vai tiksiet atpakaļ. Nu, tā kā tas ir ļoti svarīgi arī apsvērt šādus tātad, notikumu pavērsienus. Kam būtu jābūt pārējai pasaulē šobrīd? Nu, gatavai, arī tajā skaitā Latvijā, 217 šobrīd ir inficējušies ārzemēs, kas nav uz šī fona, ko jūs nosaucāt, liels pārmērīgi cipars. Vai tas varētu palielināties? Nu, es domāju, ka visticamāk šis skaits palielināsies. Un, nu, visinteresantākās šajā sakarā ir valstis, kas ir tū Ķīnai, piemēram, Filipīnas, Indonēzija, Vietnama. Kambodža. Nu, tā tad Eiropā, ASV, tā tad iespējams, ka vēl būs gadījumi un iespējams, ka vēl šī infekcija var izplatīties. Nu, bet es neparedzu tādus ātrus slimības izplatības gadījumus, bet kas notiks Āzijā, ir grūti paredzēt. Kā no tā var izsargāt? Vai no tā var izsargāties šobrīd? Nē, mēs šeit principā... Nodarbojamies ar laiku, jo ar katru dienu ir vairāk zināšanas par šo slimību. Ir sākušies jau zāļu pētījumi, notiek vakcīnu izstrāde. Tātad ar katru nedēļu burtiski arī es kā speciālists, tātad jaunas zinātniskas publikācijas, mēs iegūstam arvien vairāk informāciju par šo slimību. Un ja arī mums neizdotos tātad šo epidēmiju apturēt pasaulē, katrā gadījumā jādara viss, lai šis vīruss neizplatītos tātad laika nogrieznī. Tātad katra nedēļa, katrs mēnesis ir ļoti svarīgs. Nu tā, profilaks, nu, kādi ir instrumenti? Mēs dzirdējam šodien, premjers teica, mazgājiet rokas. Jā. Tas noteikti ir galvenais instruments. Es tādai vispārēju iedzīvotāju. Tātad pagaidām vēlreiz teikšu, Latvijā šādu gadījumu nav. Rokas vajag mazgāt arī ir gripas epidēmija, ir citi. Tātad apceļu vīrusu, iesnu vīrusu, kas izplatās pamatā rokām. Tātad roku mazgāšana ir vienmēr bijusi aktuāla, un tas ir tiešām galvenais infekciju kontrolas pasākums. Latvijā un daudz vai citur valstīs, citās valstīs tiek strauji izpirktas seju maskas. Nu, man arī šodien man izdevās nopirkt par 14 eiro centiem, lūk tādas pārdodās Latvijas aptiekās. Lūk šādu man atved nesen no Japānas, melna tāda, nedaudz savādāks materiāls, tāda nedaudz tā kā biezāka. Droši vien bioloģiskā un ekoloģiskā. Tur rakstīts ir aktivizēta oglē sastāvā, kas absorbē dažādas... Nu, jā. Nu, Japānā ir tradīcija ar maskām, un es esmu interesējies. Tātad sākumā tā bija sabiedrības veselības kampaņa, ja tu esi slims uzvelc masku, jo viņi brauc metro un ļoti cilvēki ļoti daudz. Slimnieki? Protams, ja runa par slimniekiem, ja tev ir iesnest, uzvelc masku, neinficē pārējos, ja tiešām šie pilieni neizplatās, nu tā tad tas ir nu, tik tālu, kā šķaudot vai klepojot. Pēc tam tur vēl piegāja klāt tā alerģijas komponenta, un pēc tam tā jau kļūs ir pa modi. Tā kā nav tik vienkārši ar Āzijas valstīm. Kas attiecas uz Ķīnu, tagad es domāju, ka tā arī nu, šī prasība pēc maskām ir varbūt ierēdnieciska pārcenšanās. No otras puses, ja ļoti daudz slimnieku, tas tiešām, ja slimnieks uzliek šo masku, tad viņš inficē pārējos mazāk. Bet tad otrā tas nedarbojas. Nu, es uzlaku masku un ceru, ka man nepildīs. Ir vēl acis, tad jāvelk ir brilles un tādas arī tieši tādas lielākas pēc iespējas. Un, nu, tad ir rokas galvenais nepielikt pie ķermeņa augšdaļas. Bet tad ļoti daudzi... Šādas sejas maskas nav vērts.
Nu, nav pierādījumu, ka šīm maskām ir būtiska nozīme. Labāk atstāsim maskas un respirators medicīnas darbiniekiem, kas tiešām lien vai iet pacietam tuvāk varētu par metru. Tad varētu būt zināma loma, bet tā tad galvenais masku pielikšanas punkts ir uzlikt to masku pacientam. Jūs jau teicāt, tagad svarīgi ir laiks. SARS vīrusa gadījumā vakcīna, kas varētu ārstēt SARS, nu, vismaz publiski teica, ka viņa tika izgudrota pēc gada. Faktiski SARS epidēmijas jau tas bija pagājis, un nu, izgudrojums bija pēc. Vai šoreiz kāds domā par vakcīnu, jā, vai te varētu būt kaut kādā ātrāka tempa? Lai tā... Protams, ja vīrusam ir 80% homoloģija ar SARS vīrusu, tātad šie šie DNS vakcīnu, visas tās iestrādnes pastāv, un ir trīs ļoti nopietni vakcīnu kandidāti, un tas ir, viens ir ASV, viens ir Lielbritānijā un ir Austrālijā, un arī ķīnieši paši ir teikuši, ka viņiem ir ļoti tuva vakcīna. Un uzskata, ka cilvēku pētījumi, tātad ar cilvēkiem varētu sākties jau šovasar. Tātad tas prasa laiku, tātad vakcīnas, tomēr, jo pētījumi ar primātiem jau ir veikti SARS vakcīnai. Ir vēl jautājums? Protams, tas līdz tam brīdim, kad, teiksim, mēs šo vakcīnu varētu dabūt, nu, droši vien paies vēl vairāk, visu, nu, tā kā tas nebūs strauši process, bet katrā gadījumā vakcīnu izstrāde šeit ir perspektīva. Vai Latvijai būtu vajadzīgi iegādāties kaut ko tādu, ka tā tiks izgudrot? Nu, noteikti, nu, skatoties no epidemioloģiskās situācijas, es nezinu, kā mēs to varēsim iegādāties, bet, nu, katrā gadījumā vakcīna ir absolūts risinājums šādu veidu epidēmijām. Tā kā jācer, ka vakcīna būs un vakcīna būs pieejama un ir ļoti lielas finanses ieguldītas tieši vakcīnu. Izstrādē un ne tikai izstrādē, bet arī domā par to, ja šī vakcīna būs, kā viņu, teiksim, nogādāt un izplatīt tur, ko viņu visvairāk vajadzīgi. Ir arī tādi jautājumi, kas rodas šādu vīrusu nu, rašanās gadījumā, ka tas kādam ir izdevīgi. Nu, piemēram, versija ir laboratorija, kur šis vīrus ir radīts mākslīgi. Un tad tīši vai netīši ir nopludināts tautās. Jā, nu, šīs versijas es neviens nopietni neizskatu. Neizskatu. Tās ir interneta versija. Bet jūs kā infektologs sakat visas šīs dokumentālās filmas, kas tādos brīžos to par dažādām teorijām par to, ka tās laboratorijas, kas pagaidām ir spējīgas to veikt, viņas arī skatās, lai šādu notikumu nebūtu. Un, protams, apzināti, izplatīt, un nav neviena, tās ir valsts līmeņa laboratorijas, tas pagaidām tas nav privāti, nav iespējams veidot šādus vīrusus, tas nav tik vienkārši, un šādas versijas nav. Aktuāli zinātniskajā pasaulē. Bet pēc gadiem 5, 10, 20 tas varētu būt... Tāds ir jūsu vērtējums. Jā, tas varētu būt iespējams arī kaut kur tādā nu, amatieru līmenī, bet pagaidām nu, jāsaprot, ka šādi ieroči viņiem jābūt dzīvot spējīgiem. Un tas pagaidām tas ir. Tās ir interneta versijas. Diemžēl un ne tikai tā, un ir citas versijas, un kas jauc cilvēkiem galvu. Un tā, tad, tā ir tā problēma ar šo epidēmiju. Vai šīs viltu ziņas un cita trauksme ir mainījusi jūsu darbu ikdienu Stradiņas slimnīcā? Un vēl par to, kā Latvijai kopumā ir gatava koronavīrusiem un citiem vīrusiem. Kāda situācija šobrīd Latvijā pēc reklāmas pauzes turpinās? Infektologs un Latvijas universitātes profesors Uga Dumis mūsu studijā. Turpinām sarunu par koronavīrusu, arī par citiem vīrusiem un par to, cik gatava Latvija potenciālam apdraudējumam. Bija divas ziņas vai viena ziņa par divu turistu pārbaudi. Latvijā, kas neapstiprinājās, tur nebija koronavīrusu, bet tur bija teksts par to, ka analīžu paraugi tika sūtīti uz Nīderlandi. Un tad šajā gadījumā bažas neapstiprinājas. Vai es pareizi saprotu, šobrīd, ja kaut kas notiek, tad viss nepieciešamais ir šeit uz vietas Latvijā? Latvijā šo vīrusu var apstiprināt 6 stundu laikā. Tātad
tā ir. Nu, tas ir jau, nu, jau vairākas dienas šis tests ir pieejams. Tā ir pozitīvā ziņa, ko droši vien šodien arī krīzes... Nē, protams, ka tas ir ļoti svarīgi, ka mēs uzzinām pēc iespējas ātrāk, ja ir cilvēks ar aizdomām, ka viņam ir šī infekcija. Tas vienīgais cilvēks, kas no Latvijas mums publiski zināms, dzīvojas pašā Uhaņā un izteica vēlme atgriezties dzimtenē. Šobrīd ar lidmašīnu Francijas valdība viņa nogādāja taisno Francijā, lai gan sākumā tika ziņots, ka viņš brauks uz Latviju. Tur ir kaut kāda īpaša iemesla, kāpēc tas karantīnas periods notiek Francijā? Nu, es negribētu šeit komentēt, kur tas notiek, galvenais, kas notiek Eiropas Savienībā, un tur diezgan liela koordinācija starp valstīm. Protams, nu, ir jāskatās, kā ir izdevīgāk un ērtāk visiem. Tātad, ja tā grupa atlidot, protams, labāk šī grupa. Un liek kopā, tātad, nu jā, tātad tur ir tīri praktiski un loģiski apsvērumi, kāpēc tas ir tā. Bija arī viena ziņa par to, ka Stradiņas slimnīcā, viltu ziņa, ka Stradiņas slimnīcā. Tā bija pārliecinoša viltu ziņa, tā kā, jā, tā, diemžēl, bija viltu ziņa. Vai jums šobrīd ir mainījusies ikdiena? Cilvēki uztraucās vairāk, zvana, vai jūs jūtat? Protams, ka man ir ikdiena ir mainījusies un zvana un uztraucās, un, diemžēl, šie jautājumi bieži vien ir tā, tad, nu, apliecina to, ka šī informācija ir vēlreiz un vēlreiz jāatkārto. Diemžēl mēs konkurējam, nu, varētu teikt, nevis ar ekspertiem, bet ar viedokļiem. Nu, tā tad zinātne konkurē ar cilvēku viedokļiem, un ar viedokļiem ir pilna sociālā vide, nu, sociālie tīkli, gan arī daudzas televīzijas, un dažreiz gribētos, lai šie viedokļi būtu mazāk un vairāk būtu šī zinātne. Ir kāds viedoklis, kur jūs īpaši gribētu uzsvērt vai pretargumentēt? Nē, es domāju, ka visumā komentēt lietas, kur nav īsti skaidrības, nu tā tad pie kafijas tases vai televīzijas studijās un izteikt viedokli par šādiem sarežģītiem jautājumiem, tā tad ir nepareizi. Bet, diemžēl, tā tad ir medijiem jāpelna nauda un jāpiesaista tā tad uzmanība, un ir cilvēki, kam ir jāpiesaista uzmanība, tā kā, nu, tas ar to jārēķinās, bet katrā gadījumā ir ļoti daudz, un es arī esmu šajā grupā pie Veselības ministrijas, mēs tieši runājam, kā šo objektīvo informāciju novadīt līdz medicīnas profesionāļiem un līdz parastiem cilvēkiem, un taiskaitā arī sociālajos tīklos. Nav pirmā epidēmija, šī pat nav pandēmija, bet mēs esam dzirdējuši par Zikas vīrusu, par Ebolas vīrusu. Ja jūs tā, nu, salīdzinātu, arī par to pašu SARS, ja jūs tā salīdzinātu, kas šobrīd notiek? Nu, protams, Ebola bija šausmas. Tur mirstība bija 50%, nu, beigās tur dažās labās klīnikās 30%. Tātad cilvēki gāja bojā, bet tātad tur nebija ne žurnālistu, ne sociālo mediju, ne tur kāds gribēja braukt, ne pētīt. Tātad, un šī tiešām, nu, varonīgā medicīnas darbinieku cīņa varbūt tika nepietiekam atspoguļot medijos. Un tagad mums ir Ebolas vakcīna pasaulē. Šī, var teikt, ka šāda līmeņa epidēmijas vairs neatkārtosies. Tā kā, nu, tas ir milzīgs zinātnes sasniegums, tātad dažos gados apturēt šādos sarežģītos apstākļos Rietumu Āfrikā epidēmiju un vēl radīt vakcīnu. Tā kā tas tiešām ir, nu, tāds atzīstams panākums, kas nepelnīti varbūt pazuda no mediju loka. Tātad, un tagad mums ir jaunie un ir Zikas vīrusu, kur, protams, vēl viss nav beidzies, bet tas, protams, nav salīdzināms ar Ebolas vīrusu. SARS vīrusu bija, nu, nosacīti pasen. Tā arī bija ļoti nopietni. Vēl ir šis MERS vīrus, kamieļu vīrus. Tā tad atkal valstīs, kur nepārāk mieli iesoties, tā tad tojos austrumos gan žurnālisti, gan mediju speciālisti, gan youtuberi. Tā kā, nu, tas arī pagāja garām tā diezgan nemanāmi, kas ļoti nopietni slimība. Nu,
Jūs jau minējāt kamieļi, nu pat tagad sikspārņi. Mm-hmm. Tas ir kaut kas jauns, kad kaut kas vīrus... Nē, tas ir absolūti saprotams, jo, redziet, mikroorganismi nav ieinteresēti nogalināt saimnieku. Tātad cilvēku šai konkrētā gadījumā vai dzīvnieku. Mikroorganismi ir ieinteresēti izdzīvot, jo līdz ar šo saimnieka nāvi arī mikroorganismus iet bojā. Un tad, kad notiek šī pāriešana starp sugām, kad pie mums, piemēram, pie cilvēka atnāk šis dzīvnieku vīruss vai baktērija, tad slimība parasti ir ļoti nopietna. Un bieži nonāvē cilvēku, bet vēlreiz es gribu atgādināt, ka tas nav šis vīrus gadījums ir dažādi, bet, nu, piemēram, Ebola ir tipisks vai HIV vīruss atnāca no lielajiem primātiem pie cilvēka, un tā tad uzreiz pārvērtās par ļoti nopietnu slimību. Ar laiku šie dzīvnieku, arī malārijas plazmodīti arī to pašu, un tie, kas ir senāki, ar laiku tā tad šie vīrusi vai baktērijas novājinās un saroda ar cilvēku, tā tad un šīs slimības paliek nu, vieglākas. Tāpēc ļoti bīstamas ir infekcijas, kas pārnāk no cilvēku, no dzīvnieku uz cilvēku. Bet, nu, uzsveram, ka es sapratu, šis nav tas gadījums. Nē, nu, šis nav tas Šobrīd. Gadījums, šis ir jauns vīrus, un šeit ir vairāk tas, nu, tā tad, nu, šis ir tas, ka tas ir jauns vīrus, un tāpēc ir ļoti daudz neskaidrības, un tāpēc, bet, nu, pagaidām mums nav tāda. Tātad šis vīrus noteikti nav līdzīgs klīniskajās izpausmēs SARS vīrusam. Tātad tas ir kaut kas stipri vieglāks. Stipri vieglāks. Bet tāpatās, tātad var izraisīt liels problēmas, tieši tāpat kā gripa, piemēram, izraisa milzu problēmas, kaut arī, nu, it kā mirstība ir 0,1%, bet gripa ir uzskatām par bīstamāko infekcijas slimību Eiropā. Arī cilvēki jautā, vai šobrīd siltas ziemas un klimatizmaiņa apstākļos mēs nenovērojam, jo šobrīd Latvijā kaut kādu savādāku vīrusu uzvedību vai izpausmes. Vai... Nu, es biju līdzautors publikācijai kopā ar igauņu pētnieku bija galvenie un Skandināvijas kolēģiem. Pagājušā gadā mēs nopublicējām šādu rakstu, kurā mēs analizējām riska, klimata riska faktors, un tā tad tiešām augstums bija saistīts ar gripas pastiprinātu izplatību. Varbūt tā ir sagadīšanās, bet šogad tiešām ir mazāk gripas gadījumu. Iespējams, ka tas ir saistīts ar šiem siltākiem klimata apstākļiem, bet nu tas... Mazāka nevis? Jā, mazāka. Šogad noteikti gripas epidēmiskā izplatība ir mazāka, bet tas nenozīmē, ka var būt, nebūt vēl otrais vilnis. Tas vēl ir stipri iespējams. Tā kā, bet nu, pagaidām tā tad... Bet nu, ir kaut kāda vīrusa, kas pamostas no siltiem laikiem? Nē, nu, es teiksim tā, nu, mēs neesam nekādos ekstrēmi siltos laika apstākļos. Mums vienkārši nav sala. Nu, tā kā nav jau tik, ne, nu, tas varbūt tā, tas vairāk tā jāskatās tālāk, bet, nu, mēs nerunājam šeit par milzīgām klimata izmaiņām, jo nākošu ziem gan jau, nu, es neesmu meteorologs, gan jau būs sniegs. Daudz pēdējos gados runāts par vakcinēšanos, par obligātu vakcinēšanos, pat paraksti ir vākti par to, kas, kur cilvēki uzskata, ka jāliek obligāti vakcinēties, kad ir kaut kāds procents vecāka, kas saka, ka viņa bērns nevakcinēs. Kāds šobrīd, kā jūs raksturot to situāciju? Nē, nu, situācija ļoti nopietna. Un nopietna, paskatāmies, kas ir Lietuvā, pagājušā gadā bija 700 masveida gadījumu. Tātad mēs joprojām noturām šo vakcinācijas aptveri vēl tādos pieklājīgos ciparos, bet tikko viņi vēl varētu samazināties, tātad mēs varētu būt tikpat nopietnā situācija kā Lietuva. Vēl viens piemērs tam, ka bija, tā kā varētu teikt, atslābusi difterijas vakcinācija Latvijā kādu laiku pieaugušajiem. Un mums bija tāda unikāla situācija, ka mēs bijām valsts ar difteriju Eiropas Savienībā. Un pēc šīs veiksmīgās vakcinācijas kampaņas, tātad mēs esam valsts bez tātad difterijas Eiropā. Tā kā mēs esam, nu tātad tas ir ārkārtīgi būtisks jautājums. Vakcinācijas kalendārs vakcīnas, tātad tas ir nopietnāks jautājums par šo jauno koronavīrusu.
vakcinācijas kalendārs. Tātad, protams, kas ir jūsu jo atbildi, nekas jau nav pazudis, tātad šīs infekcijas gaida. Tātad tās ir nopietnākas infekcijas, tās izplatās daudz agresīvāk. Tā kā nu, mums jāatcerās, ka ir infekcijas slimības, ar kurām mums jārēķinās. Garais klepus tie gadījumi, kas ir ar aprakstīti? Tātad garais klepus arī ir viens no šiem piemēriem. Tātad masalas garais klepus, difterija. Tāpat ir gripa. Latvija ļoti maz vakcinējās salīdzināmā citām valstīm. Tātad mēs nedarām pietiekam daudz tur, ko mēs varētu darīt. Jūs iesakat vakcinēties? Protams. Cik šobrīd ir 3% apmēram tas nu, bērns? Nu, tur atkarībā no vakcīnas. Tātad. Kam jūs, kādu jūs pozīciju ieturat? Es saku, ir vākti paraksts, kur saka obligāti un jāliek sots tiem, kas nevakcinē. Nē, nu tas ir, jūs redzēt, ir ļoti demokrātiskas valstis, Vācija, Itālija, kuras saprata, ka viņas nevar tolerēt masalas. Un tātad šie likumi kļūst skarbāki. Latvijā nav šādas situācijas, tātad, bet tātad ir atkarībā no situācijas, ir tātad dažādi paņēmieni, jo Nu, nevar pieļaut to, ka mūsdienu Eiropas valstī cilvēki mirst no masalām. Tātad informēšanas kampaņas vairāk kā kaut kādi... Nu, jā, nu, te ir arī jautājumi par dezinformāciju, par viltu ziņām, par panikas, tātad par paniku. Tie ir līdzīgi jautājumi, kas ir ar šo jauno vīrusu. Tātad mēs, diemžēl, nespējam kontrolēt vai... Nevaram kontrolēt, varbūt nevajag kontrolēt, bet nespējam tā regulēt šo informācijas plūsmu. Vēl viens liels jautājums. Nu, Latvijā bija gadījums par salmonelozu un zarnu infekcijas ieguldes bērndārzos. Nu, tur bija vēl trakāk, tur bija šie Escherichia coli, arī starp citu dzīvnieku baktērija, lopu baktērija. Toreiz liekas, ka mēs veiksim auditu visās ēdināšanas iestādēs, kādās situācijās. Mēs esam ar roku mazgāšanu, higiēnu pašās... Mēs esam labā situācijā. Tātad, nu, es šajā... Mēs esam Eiropas Savienības valsts, un prasības ir diezgan augstas. Un šāds uzliesmojums, līdzīgs uzliesmojums bija arī Vācijā pirms vairākiem gadiem vēl lielāks. Tātad šādi epizodiski pārtika saistīti uzliesmojumi, diemžēl, neviena valsts nav pasargāta. Tātad, bet es neredzu Latvijā būtiskas problēmas ar šīm pārtikas infekcijām. Tātad. Ne tajā, kas saistās ar nu, higiēnu ēdnīcās, ne arī tajā, kas šeit tiek jā. Ievests. Vācijas gadījumā tur bija liels skandāls, nemaldos Spānijas. Nu jā, neizrādījās Spānijas. Jā. Nu, katrā gadījumā es tiešām uz visu slimību fonu, visu Latvijas veselības aprūpes problēmu fonu un ar pārtiku saistītas infekcijas. Nu, es nekādā veidā. Šis gadījums bija ļoti nopietnas, bet tas ir tāds unikāls. Gan nevarētu teikt, ka tagad mēs esam kaut kādā veidā sliktāki par citiem vai kaut kādā veidā mums ir neatrisinātas problēmas. Nu, noteikti tā nav. Esmu pareizi atceļējies. Tā. Mm-hmm. Liels bloks ir ar medicīnas situāciju kopumā Latvijā. Un mēs redzējām, gadu nogalē bija mediķu protesti, arotbiedrības vāc paraksts par saimes atlaišanu. Jūs pats bijat piketēt? Es biju ārzemēs, es būtu gājis, bet tātad nu, šis gan ir jautājums nopietnis, kur mēs neesam pirmrindnieki. Tātad jāsaprot, ka gadiem ilgi mēs esam investējuši maz veselības aprūpē. Un tas arī nozīmē, ka mums nav attīstīti cilvēku resursi un nav attīstīti infrastruktūra. Ja mēs runājam par epidēmijām, tad pirmais, kas ir vajadzīgs, ir cilvēku resursi un infrastruktūra. Un tā tad mums ir vajadzīgi, ka mums ir ģimenes ārsti, ka mums ir neatliekamās palīdzības dienesti, ka mums ir aprīkotas slimnīcas, nevis ar sešvietīgām palātām, bet ar vienvietīgām palātām. Tātad, un tas ir tiešām tas mājasdarbs, ko mēs neesam izdarījuši. Tātad, un tas ir tas sarežģītākais jautājums, tātad, kādā veidā dabūt mūsu tātad, veselības sistēmu, tātad sistēmiski efektu, nu, tādu
tātad spējīgu uz lieliem izaicinājumiem. Un es domāju, ka par to būtu vairāk jārunā, nevis par masku izpirkšanu aptiekās vai citiem jautājumiem. Kādā formā par to jārunā? Jūs teicāt, uz piketu iet, atbalstat arodbiedrības, kad vārds paraksts šobrīd par saimes atlaišanu, jo nav pildīts solījumi, vai ne? Nē, es domāju tā, ka es neesmu politiķis, bet ir jāsaprot, ka Latvijas iedzīvotājs ievēla politiķus. Un acīm redzami gadiem ilgi nav noskaņojies, nu tā tad nav prasījis šo sistēmas, kā tad cilvēku resursus veselības aprūpē vai kārtīgu slimnīcu, piemēram, nu, atkal mēs dzirdam, ka A2 korpusu Sadiņu slimnīcā tiek atlikts sakarā ar kaut kādiem būvnieku kašķiem, vai es pat īsti nesekoju, lai gan tas ir, nu, tā ir tāda valsts nozīmes celtne, kas nu, ir neatliekam, nepieciešam, tād arī, lai tā tad, nu, cīnītos ar jaunajiem vīrusiem kaut vai un ar aprūpu saistītām infekcijām un rezistentām baktērijām. Tā kā es varbūt gribētu teikt, ka nu, cilvēki arī maz nu, tā interesējās salīdzinoši ar citām valstīm un prasa no politiķiem tā tad šo ieguldījumu, tā tad arī tīri finansiālo. Bet jūs kā ārsti šobrīd jūtaties, ka nu tā, mēs beidzot prasam? Mēs esam pamodušies, vai ir mainījusies kopējā situācija vai sajūta? Jā, es domāju, ka ir jauna ārsta paudze, un es tiešām augsti novērtēju, piemēram, jaunu ārstu, teiksim, loģisko argumentēto darbību pēdējā laikā, jo viņi tiešām spēja uzrunāt arī ne tikai medicīnas sabiedrību, bet arī nu, citus cilvēkus, un tiešām mēs redzam, būt pārmaiņas, jo jāsaprot, ka nu, nav šeit ārsti pret pacientiem vai medicīna ir kaut kāds zaudējums radoša tur nozara, tātad medicīna ir nu, vistiešākā veidā, tātad nu, tā nozara, kas pelna valstī naudu un cilvēkiem atvieglo dzīvi, viņi iet uz darbu, tātad piedzīvo normālas vecumdienas. Tā kā, nu, šeit tiešām es domāju, ka ir notikusi tāda nopietna pārmaiņa, bet mēs neredzam šos praktiskos soļus. Un tā ik pa mēnesim tā tad kaut kas atliekās un atkal kaut kas tūlīt būs. Un, nu, tā kā, tā kā, protams, tur ir kaut kāda spēle, bet nu, katrā gadījumā nu, es varbūt nebūtu tik skeptisks, ka galīgi nekas netiek darīts, bet nu, gribētos, protams. Gribētos. Nu, šodien veselības ministra nāca klējā vismaz kabineta locekļiem ar savu skatījumu, kurš galīgi būšot gatavs martā par to, kāda būs atalgojuma izmaiņas un slimnīcu funkcionalitāte nākotnē. Jūs jau minējāt jaunos kolēģis, neliels fragments no viens pret vienu Kārlis Rācens par to, kas viņam nelieks pareizi mediķu atalgojuma sistēmā. Lūdzu video. Veselības aprūpes sistēmā ir bijuši atsevišķi cilvēki, kuri ir ļoti nu, veikli izcīnījuši savai nozarei atalgojuma pieaugumu, bet nevis ar pamatalgu, panākot visu ārstniecības personu atalgojuma pieaugumu, bet ar dažādu veidu piemaksām. Un šīs piemaksas rada ļoti lielu diferenci starp, piemēram, manas specialitātes ārstiem, kas ir internās medicīnas ārsti, un kādas invazīvas specialitātes ārstiem, kas varētu būt nu, tāpat onkoloģisko onkoķirurgu atmaksas sistēma. Ko saka infektologi? Jūs tajā skalā, kur esat šobrīd? Mēs noteikti esam tajā. Bez piemaksām. nu, tā kā bez piemaksu galā. Jā, tā, es domāju, ka dakterim ir pilnīgi taisnība, tā tad ir jāsaprot, ka, nu, ka, bet es gribu teikt, ka, nu, jāsaprot arī, ka ārstiem visiem ir arī jāpelna vairāk, tā tad atņemt piemaksas vieniem un izlīdzināt, tur tas arī nebūs risinājums pie tā budžeta, kas ir Latvijā, bet, protams, ir jāiet uz to, nu, es neesmu algu speciālists, protams, bet, ka ir jābūt algai, un tad šīs piemaksas varbūt sastādīt tikai nelielu daļu no algas.
Mēs atradām vienu man interesantu video mūsu Latvijas televīzijas arhīvā, kur mēs tagad varam arī nodemonstrēt 1971. Gads. 71. Gads, februāris, nezinu, atpazīstat to vietu? Nē, es neatpazīstu. Tas ir tāds daudzdzīvokļu nams Rīgā. Tas varētu būt es, jā. Tas ir mans tēvs noteikti, jā. Jā, tas ir jūsu tēvs Viktors Ilbuls, pie kura viesojas Panorāma, jo viņš mācās Latvijas universitātes aspirantūrā. Tas tiešām ir unikāls. Ir jāatceraties tādu jā, dzīvokli. Protams, tas tiešām ir unikāls kinosižets. Kurā brīdī, toreiz jums ir 30 gadi, kurā brīdī jūs tāds ir indologs, jūs mamma ir tēlniece, jā. Kurā brīdī jūs izdomājāt, lūk, ar mikrofonu jūs tā kā, nē, kurā brīdī izdomājāt kļūt par mediķi, par infektologu? Nu, es, nu, man bija skaidrs, ka es vecāku pēdās neiešu, jo, nu, gribējās savu ceļu un medicīnu es pēdējos kursos varētu teikt. Pēdējās klasēs, jo man patīk gan šī humanitārie aspekti, gan arī nu, zinātniskie aspekti. Un līdz ar to es, nu, medicīna ir tiešām ietver sevi ļoti daudz tātad iespējas. Un tā tad, un medicīna man likās visinteresantākā. Un šie mikrobu pasauli varbūt ir no populāra zinātniskās literatūras. Tātad par Pasteru, tieši par vakcīnām. Es lasīju grāmatas ļoti daudz un likās tieši ļoti interesanti. Un tie ir tiešām infektoloģija tāda nozare, kur cilvēkiem var ļoti strauji palīdzēt. Un tātad tiešām veikt lielas izmaiņas. Nu, vienā ziņā jūs vecāku pēdās esat gājis, gan jūs tēvs, gan jūs māte, tēlniece Arta Dumpe, un jūs pats esat trīs zvaigžņu ordeņu. Nu, jā. Ieguvēji. Es tādu dinastiju nezinu, vai Latvijai vēl kādu. Nu, es par to neesmu interesējies. Bet, jebkurā gadījumā, paldies par jūsu ieguldīto darbu, jūsu izvēlētajā jomā, un paldies par sarunu. Paldies.